Es nezinu, ko viņi pēc tam aizgādā. Viņi uzber virsū melnzemi, un tad, kad tu tur kaut ko gribi iestādīt, tad tā lāpst atduras un nevar iedurt. Bija ļoti daudz būvgruži. Katru gadu būvniecības un nojaukšanas procesā Latvijā rodas ievērojams apjoms būvgružu. Šie atkritumi nereti nonāk nepiemērotās vietās, radot ilgtermiņa negatīvu ietekmi uz vidi. Vai Latvijas iedzīvotāji zina, kā atbildīgi atbrīvoties no būvgružiem? Šodien devāmies ielās, lai to noskaidrotu. Vai jūs zināt, kas skaitās kā būvgruži? Viss, kas paliek pāri no kāda veida remontdarbiem. Būvgruži, tas ir no celtniecības atkritumus. Būvgruži viss kaut kas saistīts ar celtniecību vai kaut kādas, nezinu, ja kaut ko nojauc, kaut kas tāds. Droši vien tie skaitās, ja, teiksim, tiek nojaukt kāda veca māja vai tiek remontēts dzīvoklis ar pārbūvu, kur ir ļoti daudz visa kā, tie skaitās būvgruži noteikti. Remontēju savu māju un veidojas būvgruži. Atkritumi no mājas vai, jā. Būvgruži, tas ir tas, kas paliek pāri pēc celtniecības darbiem, visādi cementi, sacementējumi, visādi, nezinu, tur ķieģeļi, lauskas, viss kaut kas tāds, kas aiz sevis ir jāizvāc pēc tam. Vai jums kādreiz ir bijis jāizved būvgruži pēc remonta vai būvdarbiem? Jā, ir bijis jāizved, jā. Mēs taisījām dzīvoklī remontu, kur bija ļoti daudz būvgruži. Un kādā veidā jūs to izdarījāt? Jūs saucāt konteineru vai vedāt pati? Mēs vedām paši, salikām maisos un tālāk nogādājām izgāstuvē būvgružus. Pēc mājas remonta. Un kā jūs to darījāt? Jūs pats vedāt, izsaucāt konteineru vai sarunājāt kādu? Konteineru un tad izvedām. Jā, ir nācies. Meklēju cilvēkus, kas varētu izvest, tāpēc, ka konteineru ne visur var novietot. Savukārt pašam vest, tas arī ir jāmeklē transports, ar ko vest un kur vest un kurā laikā vispār var fiziski aizvest. Kur jūs meklējāt šos cilvēkus? Vai tā bija firma vai? Facebookā sludinājumi, caur paziņām mēģināju dabūt kaut kādus kontaktus, tādā brīdī bija tā. Vai jūs pārbaudījāt, vai cilvēki, kas izveda šos atkritumus, bija licencēti atkritumu izvedēji? To gan es nepārbaudīju. Jā, bet tāpēc man ir laba pieredze, ka es cēlu māju, mēs cēlām māju, bet mums visu celtnieki paši savāca. Līdz ar to mums nekad nebija tā īsti, ka viņi bija kaut kur jāved pašiem. Īsti nav bijis tā. Jā, protams. Vedu uz Getliņiem vai arī Ādažos Kadagā nodošanas laukumā, tur, kur par nodot elektropreces, sadzīves preces, tehnika, kas ir un mēbeles. Jā, ir bijis pēc remonta jāizved būvgruži. Un kā jūs to darījāt? Kā jūs izvedāt? Jā, es pieteicu firmai un viņa savāca, atbrauc. Protams. Pieņēma darbā cilvēku, kas to izdarīja. Vismaz lielumiem aizvāca prom, un tad es pati pārējo visu izdarīju. Jā. Tā bija kā firma, kas izveda oficiāli? Vai? Nē, tas bija cilvēks, vienkārši tas bija, palīgs vīrietis. Jā. Vai jūs zināt, vai viņi oficiāli nodeva tos būvgružus vai nepārbaudījāt? Es to nezinu. Es to tiešām nezinu. Jā, tieši tā. Gan vasaras mājā, gan dzīvoklī. Un kā mēs organizējam to būvgružu izvešanu, mēs organizējam ar konteineru. Mēs izsaucam konteineru. Vienīgais varētu būt moments tāds, kad to konteineru pasūta varbūt caur reklāmām un tādā veidā, bet var gadīties, es nezinu, ko viņi pēc tam aizgādā. Vai viņi aizved tur, kur viņš ir jāaizved, bet katrā ziņā es domāju, ka es izpildu savus nepieciešamās darbības, lai viņš kaut kur nokļūtu tie būvgruži. Es nemetu ārā viņus kaut kur mežā pats personīgi. Vai jūs zināt, kā pārbaudīt, vai būvgružu izvedējs atbildīgi atbrīvojas no būvgružiem? Es neesmu interesējies. Es domāju, ja viņam ir, pēc idejas viņam vajadzētu būt licence, jeb kāds dokuments, ka viņš tos pēc tam apstiprina, ka būvgružus izved, jo, ja to veids kompānijas, viņam ir speciāls akcijas lai izvestu būvgružus tādā veidā. Varbūt jūs varat pastāstīt par tām puķdomēm, kas notiek, ja nepareizi atbrīvojas no būvgružiem? Ja, piemēram, kaut ko dara daudz dzīvokļu mājas pagalmā, un tur ir bijuši būvgruži, un viņi nav izvesti, tātad virsū viņi atved, tas pats Rīgas nama pārvaldnieks. Tur nav ko slēpt, tā viņi saimnieko. Viņi uzber virsū melnzemi, un tad, kad tu tur kaut ko gribi iestādīt, tad tā lāpst atduras un nevar iedurt, vai ne? Un nevar neko augi, jau arī nemīl tādu, ka tāda apakšās grunts tāda ir. Jā. Vai esat dzirdējis, ka būvgružus nedrīkst izmest sadzīves atkritumu konteinerā?
Jā, protams, to nedrīkst. Jā, protams, jā, tur ir vajadzīgs tas lielais būvgrūžu konteineris, kas ir jāiznomā, jo tad, kad, piemēram, pārbūvē dzīvokli, tad viņos, vienalga, ko pārbūvē, tā būtu dzīvojamā māja, protams, mēs taču to redzam, ka tas notiek, un tad jau gribas ticēt, kad aizved kaut kur tur, kur drīkst viņus izmest. Jā, nedrīkst izmest, nedrīkst. Kā jūs domājat, kāpēc daudzi cilvēki mēdz būvgrūžus vienkārši atstāt pie miskastēm? Noteikti tas, ka konteineri dārgi un varbūt process, to speciāli jāizsauc. Jo viņi nezina, kur viņus likt. Varbūt nezinu par sodiem, tāpēc, ka sodi ir ļoti fantastiski, bet tagad ir praktiski visur video novērošanas kameras un attiecīgi. Pat tad, ja tu it kā pakluso esi nolicis, tāpatās tev atnāk pēc tam sodiņš.